kurš joprojām ir mūsu supermens. Zibenīgs ātrumā un piligrāns jebkurā pasaules nostūrī. Dukurs kā pērkona dārts satricināja vēstures plauktus. 50 uzvaras pasaules kausos. Tā ir virsotne, kura ir iekarota, un viņš tur stāv viens pats. Un tad nāca viņš, vecis no tautas. Ar katru cirtienu, ar katru savu sviedra lāsi, par mums katru. Viņš pret tiem citiem, kas nāca pretī, iemācīja mums noticēt spēkam, kas var cirst un vienot vienlaikus. Paceļot jostu, viņš piecēla arī mūsu. Un tad bija viņš, kurš pasaules durvis atvēra tik plaši, kā visa pilsēta skandēja viņa vārdu. Lai kur viņš devās, viņš lika runāt savu vārdu. Majestātiski un tomēr, it kā rotaļājoties, viņš atstāja nospiedumus pasaules varenolīgā. Vienredzis, unikāls, mistisks un mūsu pašu NBA superzvaigzne. Un tad bija vasara. Viņas vasara. Kaut kas neizskaidrojams un fantastisks viņas sirdī un dvēselē plosījās. Acis dega tik skaidri un bīstami. Bīstami viņām visām. Kuras neticēja, nenovērtēja, bet viņa bija gatava. Gatava vēsturē. Viņa nepārspēja sevi. Viņa vienkārši tāda kļuva mums visiem uzreiz. Labākā, kāda jebkad bijusi. No viņas neviens pa īstam neko negaidīja. Bet viņa skrēja un skrēja. Ar Latgales spītu un deksmi viņa iemirdzējās uzvarot vispirms sevi un tad noticot. Es varu vēl vairāk. Viņš sekoja tiem, kas bija pirms viņa. Leģendas un tomēr vispirms jau mamma. Un tomēr viņš pats. Tur katrā virāžā spēja ielikt sevi viegli un brīvi. Finišā pasaules junioru čempions. Viņš zina, tālāk ir viņa paša robežas. Un bija arī sāpīgi, tik ļoti un netaisnīgi. Un tā ir mācība. Un kā spītība iet tālāk, bez variantiem un solīšanas. Tas ir viņas dabā, jo viņa ir Latvijas sporta karaliene. Viņš bija tam gatavs, beidzot. Puika no Kalvenes parādīja ceļu. Viss, kas bija nepieciešams, ir komanda. Tā īstā un vienīgā, kura ir bijusi un būs blakus. Viņi tur bijuši visu laiku. Savēji. Un viņš, Andžejs. Tas, kurš bez bremzēm atlaiž vaļā gāzi. Bezbailīgi uz naža asmens gāja pa savu līniju un aizķēra savu pirmo titulu – Eiropas čempionu. Bija 12 meitenes, un viņš, treneris, Eirolīgas iekarotājs. Viņš mācēja, un viņas spēja paņemt to, kas bija viņu. Šis stāsts nebija par pieredzi vai to, ka viņas bija labākās. Nē, viņas bija tās, kuras ļoti gribēja aizbraukt uz pasaules kausu. Mums dzīvē dod tik daudz, cik varam pacelt. Un viņi abi cēla,
Rebeka un Artūrs. Trenera tīradņi un acuraugs. Viņi abi ņēma to, kas bija viņu. Ar katru stīgu savā ķermenī, ar katru kustību, arī kāpjot uz piedestālu. Nav lielu vai mazu sasniegumu. Nav lielu vai mazu valstu. Ir tikai mūsu pašu mīlestība, cik ļoti mēs vēlamies būt pret sevi, tuvajiem un valsti lepni. Viņi bija tie, kas iededza uguni mums, visiem turpināt.